Lietuvā ir ieradušies pirmie Vācijas karavīri pastāvīgajai brigādei. Vai jums tas ir liels solis? Tas ir vitāli svarīgi mūsu drošībai, un tas ir vitāls atturēšanas faktors. Mums visiem, ne tikai Lietuvai, visai Baltijai, arī Latvijai. Tagad mēs soli pa solim ieviešam pastāvīgu, ļoti kaujasspējīgas vācu brigādes klātbūtni ar tankiem, mehanizētajiem līdzekļiem. Vācija plāno daudz investīciju. Mūsu mājasdarbs ir sagatavot infrastruktūru. Infrastruktūra nozīmē izmitināšanu, mācību laukumus un poligonus. Tāpēc tagad daudz strādājam. Brīžiem jokojam, ka mūsu ministrija tagad ir pārveidojusies par būvniecības ministriju, jo mums ir jābūvē daudz lietu. Jūs arī parakstījāt saprašanās memorandu ar Vācijas bruņojumu uzņēmumu Rheinmetall par 155 mm munīcijas ražošanu Lietuvā. Tas tiešām ir izrāviens. Mēs daudz ko pamainījām, kad valdība atzina, ka šādas investīcijas ir nacionālā prioritāte. Mums tagad ir daudz elastīgākas procedūras. Iepriekš procedūrā mums vajadzēja 2,5 gadus. Tagad visu varam izdarīt 6 mēnešos un sākt ražošanu. Plāns ir, ka nākamā gada beigās rūpnīca sāks strādāt un ražot 155 mm munīciju. Cik liels draudz Krievijai šobrīd ir Baltijas valstīm? Tas ir eksistenciāls drauds. Viņi atjauno savas spējas daudz straujāk nekā gaidījām. Neskatoties uz sankcijām, neskatoties uz karu Ukrainā, viņi jau saražo vairāk nekā viņiem nepieciešams Ukrainā. Viņu plāns ir stiprināt savas spējas rietumu virzienā, pie Somijas, pie Baltijas valstīm. Tāpēc mums savā reģionā ir jāizveido ticama aizsardzības un atturēšanas arhitektūra. Jūsu vēstījums Krievijai? Kad esmu Lietuvā, saku, Lietuvai būtu jākļūst par tik spēcīgu lietuviešu ezi, ka pat stiprākajam krievu lācim to būs pārāk grūti norīt. Un kopā mums jākļūst par Baltijas ezi. Ukraina. Situācija frontes līnijā ir smaga, joprojām trūkst munīcijas, Ukraiņa gaida vairāk. Kāda ir jūsu analīze? Kāda jūs redzat attīstību tālāk Ukrainas frontē? Ukraina ir jāatbalsta, nedrīkst ļauties nogurumam, jo Krievija cer uz nogurumu. Ja spiedīsim Ukrainu uz sarunām, kas balstītas uz Krievijas noteikumiem, tas būs netaisnīgs miers. Tas nebūs īsts miers. Krievijai tas būtu laiks atjaunoties un izmēģināt spēkus citā vietā. Tāpēc mums ir jāturpina sniegt atbalstu Ukrainai. Tas ir grūti, bet Baltijas valstis rāda piemēru visai rietumu pasaulē. Mēs esam pirmajā atbalsta pieciniekā, tāpēc mums jāturpina pildīt savus mājas darbus. 0,25% no IKP atbalstam Ukrainai vajadzētu būt mūsu prioritātei ik gadu. Un tas būtu labs piemērs citiem rīkoties tāpat. Laurīns Kasčūns, Lietuvas aizsardzības ministrs, paldies! Paldies! Veiksmi Latvijai!